Re, viss ēters ir te! Eiropas parlamentā pieņemt rezolūciju, aicinot apdzīvotās vietās ar lielu riteņbraucēju un gājēju plūsmu noteikt maksimālo braukšanas ātrumu 30 km/h. Vai šāds ierobežojums būs iespējams arī Latvijas pilsētās? Kādi ieguvumi no ātruma samazināšanas ir Siguldē, kur jau 2 gadus atļautais ātrums centrā ir noteikts 30 km/h? To skaidro devās Uldis Birziņš. Eiropas parlamentā pieņemta rezolūcija deputātiem aicinot visās Eiropas Savienības dalībvalstīs apdzīvotās vietās, kur ir liels riteņbraucēju un gājēju skaits, maksimālo braukšanas ātrumu noteikt 30 km/h. Pagaidām tā ir tikai rezolūcija, nevis obligāta prasība. Šobrīd, ja tu brauc ar 50 km/h pilsētā, tu pat nemaz īsti neproti, nevari iekļauties satiksmē. Jo, diemžēl, bet tā satiksme mums ir krietni ātrāk. Jā. Viennozīmīgi, ka ar mazāku ātrumu braucot, smagu negadījumu iespējamība ir mazāka. Tā stāst drošas braukšanas eksperts Jānis Vangs. Sigulda ir pilsēta Latvijā, kuras centrā 30 km ātrumu ierobežojums ir spēkā jau 2 gadus. Vienu gadu laikā ir uzlabojumi. Kopumā pa 9% ir samazinājies satiksmes negadījumu skaits. Kopumā pilsētā par 25% mazāk ir cilvēki nogādāti ārstniecības iestādē, par 50% mazāk ir satiksmes negadījumos iesaistīti bijuši velobraucēji. Tomēr vislielākais iegums ir izglābtās cilvēku dzīvības. 2019. Gadā Siguldā ceļu satiksmes negadījumos bojā gāja 2 cilvēki, pērn neviens. Ceļu satiksmes drošības direkcijā norāda, ka maksimālā ātruma samazināšana šādās vietās ir atbalstām ideja, tomēr jāsaprot, ka ar ceļa zīmju uzlikšanu vien būs par maz. Ir jāspēj izskaidrot, kādi būs ieguvumi no tā, un tādēļ es teicu, ka būtiski, ja tiek veikts tas sākotnējais darbs salīdzinot datus pirms un pēc zonu ieviešanas, kad ir uzlabojusies gaisa kvalitāte, ir samazinājies trokšņu līmenis. Nemaz faktiskais braukšanas ātrums vai ceļā pavadītais laiks nav samazinājies, negadījumi ir būtiski sarikuši. Tad sabiedrībai var parādīt to, kādēļ tādas zonas ir labas, kāda ir ieguvuma. Kamēr mazpilsētās atļautā braukšanas ātruma samazināšana lielas problēmas nevarētu radīt, tikmēr ar galvaspilsētu ir citādāk. Ja mums būtu normāli apaceļi ap pilsētu, kur tranzītā, lai mašīnas nebrauc cauri Rīgai, tad tas varētu būt kaut kāda veida risinājums. Ja tas ir izdarīts gudri, saliekot to kopā ar luksaforu, tur sekvenci, kā viņi strādā, un tā plūsma ir OK, ja tas mazina kaut kādā veidā sastrēgums, jo tas ir gudri kaut kā izplānots, tad var būt. Lielajās pilsētās būtu prātīgi noteikt atsevišķas zonas, kur ātrums ir 30 km/h, kamēr, piemēram, Rīgā uz Krastiels vai Biķernieku mežā, šādi ātruma ierobežojumi nav nepieciešami. Siguldas novaddomas priekšsēdētājs norāda, ka visa pamatā tomēr ir domāšanas maiņa. Tā ir domāšanas maiņa, kas pasaka, ka visi satiksmes dalībnieki gājēji velobraucēji automašīnas ir vienlīdzīgi. Un 30 km/h ir grūti pierast, bet tad, kad tu sajūti to un saproti, ka tā tas ir, tad es pat no sevīm redzu un no citiem, ka tur, kur ir atļauts kā diela, kad rokt uz 50 km/h, mēs braucam vēl joprojām 30-40. Kamēr Eiropas Savienība gala lēmums vēl nav pieņēmusi, tikmēr Latvijā eksperti aicina vairāk piestrādāt pie mūsu autovadītāju kultūras savstarpējās cieņas un pie likumu un noteikumu ievērošanas esošo nosacījumu ietveros. Tas noteikti uzlabotu drošību. Uldis Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.